Apkuru sezonā ugunsdzēsēji arvien biežāk saņem izsaukumus, kuru cēlonis ir bojāts apkurs ierīces un mājasaimnieku paviršā attieksme. No diennaktī reģistrētajiem izsaukumiem vairāk nekā puse ugunsnelēma radušās laikus neiztīrītas kursteņu dēļ. Tāda situācija ir arī Vidzemes reģionā un par to stāsta Vidzemes televīzija. Kad termometra stabiņš noslīd līdz mīnus grādiem, cilvēki arvien aktīvāk sāk kurināt savus mājokļus, taču nereti piemirst iztīrīt skursteni. Kurināšanas brīdī tajā palikušie sodrēji var viegli uzliesmot un izraisīt uguns nelaimi. Šīm tiem degšanas produktiem, tas, kas iznāk ārpus skursteņa šajā gadījumā, būs gana daudz dzirksteļu, reizēm arī liesmas nāk ārpus skursteņa galva. Tas viss var būt bīstami tām ēkām, kas ir apkārt. Vai no kaimiņos, vai pašai šai ēkai kāds jumts, vai blakus kāds maukšķilns un tam līdzīgi. Ik pa laikam uz šādu gadījumu ir, kad šīs te dzirkstavas tiek iepūstas blakus kādā uguns nedrošā būvē. Augstā temperatūra, kas rodas sadegot sodrējiem, var radīt arī sprādziena bīstamu situāciju. Sodrēju degšanas brīdī samazinās arī skursteņa kalpošanas ilgums. Tāpat neiztīrīts dūmens rada sliktāku vilkmi, tādēļ, lai piesildītu mājokli, nākas kurināt ilgāk. Lai no tā izvairītos, ugunsdzēsēji iesaka skursteņus tīrīt vismaz divas reizes gadā un ik pa pieciem gadiem piesaistīt speciālistu, kurš pārbaudītu tā tehnisko stāvokli. Dūmeņa tīrīšanu ieteicams uzticēt profesionāļiem. Protuši to darīt cilvēks, var to darīt, bet lielākai daļai tie, kas paši tīra, viņi domā, ka ja ir izgrābuši no riera atverīts, jā, tas sodrējs un no skursteņa pakājas ir izgrābuši sodrējs, ka tas jau ir iztīrīts. Diemžēl tas tā nav, jo teiksim, krāsniem rieri ir visiem tiem pagriezieniem, ja, un tie visi ir pilni ar sodiem, viņi ir pielikuši, ja, bez paļģierīcēm speciālām. To nevar izdarīt. Ugunsdzēsēji norāda, ka ar iztīrītu skursteni vien būs par maz. Uzmanība jāpievērš arī tam, lai malka dedzināšanas brīdī būtu sausa. Tāpat svarīgi ir ievērot pagaļu garumu un krāsnes tehniskos parametrus, jo bieži vien ugunsgrēki izceļas arī no pārkurinātiem pavardiem. Liene Kalimese, Jānis Eicēns, Vidzemes televīzija.